L'Oreal stipendija man bija kā liela dāvana, kas ļāva saprast, ka zinātne ir vajadzīga un sievietes zinātnē ir vajadzīgas. Tā man radīja īstu, patiesu svētku sajūtu, kas ļāva uz brīdi apstāties un novērtēt sasniegto. Man personīgi tas bija liels morālais un materiālais atbalsts, lai atgriezt to zinātnē drīz pēc trešā bērniņa piedzimšanas. Un tas man ļauj justies novērtētai kā profesionālai, kā arī sniedz tādu būtisku atbalstu, lai es varētu turpināt pētījumus nākotnē. Tas viņām ir grūtāk zinātnē veidot karjeru, to vienkārši apstākļu dēļ, ka tajā tiešām nozīmīgā brīdī, kas ir doktorantūras iegūšana un pirmo pētījumu veikšana, tas sakrīt ar to pašu vecumu, kas sievietes ir savā reproduktīvā vecumā, un kad ideāli viņām būtu tas vecums, ka viņām vajadzētu ģimeni dibināt. Un tā kā te no sievietes puses, tas uzliek tādu smagu slodzi, un vēl manā jaunībā, kad es biju doktorantūrā, mums bija profesori, kas teica, nu jā, nav jau vērts izglītot meitenes, viņas aizņem vietu, resursus, kas ietiek ieguldīt viņu, teiksim, izglītošanā no universitāšu un profesoru puses, bet ko tas dod? Viņi sapricēsies, audzinās bērnus un nekādas zinātnieces no viņām neiznāks. Man pa gandrījumu jāsaka, mēs visi tās, kas vēl doktorantūras laikā bijām aprecējušās, ka visas manas klases biedrenes mēs pa spīti saviem tā laika profesoriem, man liekas, ka visā visumā varētu teikt, ka mums varbūt bija spožāks karjeras pa saviem vīriešu kārtas kolēģiem. Tieši kāpēc mums atzinām spīti iedzinieši. Man personīgi ļoti svarīgi, ka šī stipendija ir starptautiska iniciatīva, ka tas ir jau globālākā mērogā, un tas tiešām akcentē šo problēmu par sieviešu nodarbinātību, un tīpaši zinātnē, kas ir tāda jūtīga joma, jo savienot sievietes un profesionālo karjeru ir ļoti grūti, un es tiešām uzskatu, ka sievietes ir jāatbalsta papildus, tāpēc es ļoti pozitīvi vērtēju šo iniciatīvu, un es vēlētos kaut vairāk un biežāk būt šādu priecīgu notikumu. Ir kaut kur 10% Eiropā sievietes zinātnē. Mums ir pāri pa pusi. Godīgi sakot, ja mēs atlasotai konkursu komisijā pat nevarējām iedomāties, un tas tagad ir gadu no gada, cik viņas ir labas un darba spējīgas. Šajā gada laikā viņas ir savu zinātnisko darbu veikuši, tur publikācijas konferencēm braukuši. Doktori disertāciju uztaisījuši, no trim divas jau aizstāvējušās, kas pagājušā gada laureāts. Visām ir ģimenes pieaugums, tikuši ar bērniem galā, tikuši ar savu vīru, acīm redzēt, kas ir pielikts pie auklēšanas galā. Fantastiski, vai ne? Pilnīgi skaidrs, ka vīrietis to nevar atkārtot.